Esiet sveicināti muzikālā televīzijas šova Parks meklē solistu trešajā kārtā. Pusfināls, tā teikt. Un man patiesi prieks atkal jūs redzēt šīs te pašas burvīgās sejas, burvīgās dziedātājas. Un pirms mēs sākam koncertu, es gribētu jūs apsveikt ar to, ka nu pat Latvijā, un ne tikai Latvijā, ir ieradies viens fantastisks mākslinieks, brīnišķīgu krāsu autors. Jūs droši vien zināt, par ko es runāju, ir sācies rudens. Mēs paveramies aiz loga un mēs skatāmies lapas krīt. Un arī dažas meitenes ir attiecīgi piemeklējušas repertuāru dažas rudenīgas notis. Lūk tā. Un kā jau ik otro svētdienu mēs esam sanākuši restorānā Parks, lai uzsāktu mūsu konkursu Parks meklē solistu. Un šodien jūsu vērtējumam tiks nodotas 8 skaistas dziesmas, kuras izpildīs 8 vēl skaistākas meitenes. Aplausi viņām! Jāatzīst, ka konkurss ir uzņēmis ar vienu nopietnākus apgriezienus un nu, pilsētās visā Latvijā runā tenko, kad savus favorītus skatītāji, atbalstītāji ir daudz apsprieduši savā starpā un runā, kad pat pusdienu pauzes, kafijas pauzē tiek apspriesti dažādi savu mīluļu sniegumi. Atgādināšu, ka konkursu Parks meklē solisti notiek sadarbībā ar Latvijas reģionu televīziju RTV. Aplaus viņiem! Tāpat mūs atbalsta arī Ziedsalons Rēzija. Un tūrfirma Relax Tūre, kas šī konkursa uzvarētājiem dāvinās dāvanu karti. Bet ar to jau mēs runāsim finālā. Tā. Un tāpatās šodien jūs pamanīsiet, kad meitenes uz skatuves kāps īpaši skaistas, ko es arī pieminēju pirms tam. Un par to ir parūpējusies frizētava Soho, viņām ir ļoti skaistas frizūras. Paldies, arī Soho. Piebildīšu, kad nākošajā, kas ir noslēdzošā kārta, jeb konkursa fināls, mums iekļūs 5 meitenes. Šodien jūs dziedās 8 meitenes, 5 meitenes cīnīsies par galveno balvu. Mazliet pastāstīšu, ka finālā katra meitene izpildīs 2 dziesmas. Un šodien žūrijā mums ir neiztrūkstošas personas, Palmieras muzikas skolas vokālā pedagoģe Laima Krumholce. Alfreda Kauniņa Cēs mūzikas vidusskolas vokālā pedagoģe Ināra Rubīna. Un, protams, šarmantais, fantastiskais, neatkārtojamais dziedātājs Laimis Raucenājs. Džez mūziku, gan visām zināmo klasiku, kā piemēram Ella Fitzgerald, gan arī modernās māksliniekus. Pēdējā laikā esmu iecienījis Gretchen Parlato. Šovakar izpildīšanas dziesma I'm Old Fashioned.
Skaļāks bija nekā dziedātāji. Tagad varētu, kas griež mikrofons, varētu meitenē piegriezt drusiņu skaļāk, jo ne visi cilvēki dzied vienādi skaļi. Varētu drusiņu skaļāk dzirdēt to balsi, bet gabals, bet dziesma bija ļoti interesanta, sarežģīta uzreiz, jāsaka sarežģīta. Ko es gribēju vēl, nevarētu teikt, piezīmēt, ka vajadzētu nosaukt dziesmu autorus, ja tas nav nekāds noslēpums. Piemēram, man šī bija pilnīgi jauna dziesma, un es labprāt viņu arī pameklētu kaut kur, lai pats varētu kādreiz iemācīties. Es esmu ļoti vecmodīgs, I'm old fashioned, un varbūt tās drusciņi nedaudz aprakstīt, jo arī tiem cilvēkiem, kas skatās televīziju, varbūt tas būtu drusciņi interesantāks solis. Dziedāšana bija sarežģīta, dažbrīd bija ritmisks nesaskaņas ar orķestri, bet tas ir pilnīgi saprotams. Ja nav daudz, ja nav katru dienu mēģināts, un tāpēc varbūt vairāk vajadzēja rokām parādīt ritmiskās izmaiņas. Bet, kā jau es teicu, es lieku ļoti lielu plusu, tāpēc, ka dziesma bija sarežģīta, tur bija vairāk kā divas notis, saskaitīju. Es vērtēšu šodien vairāk kā priekšesumu kopumā un neanalizēšu pietiekļot, ka mums viens mākslinieks analizēs. Nu, man likās mazliet pa zaļu. Dziesma zaļa un nenos negatava un tehniski mēģināja, tas ir labi un grūti tā dziesma bez šaubām, bet nu, priekšnesums ir zaļš. Nu, tas nekas, ka zaļš, to ties pozitīvs. nu, jā. Nu, zaļš jau ir, un līdz ar to saistās visas tās tehniskās mazdrusītās nebūšanas. Mazliet intonatīvi, un arī tas ritmiņš, bet nu, citreiz tu pastrādāsi vairāk. Man nav mīļākās grupas un arī dziedātāji, kur plakāts strādāt pie sienas, bet es dod priekšroku labai mūzikai. Šodien izpildīšu dziesmu Buramdziesmu. Thanks.
par vokālo dziedāšanu varētu teikt, viss kārtība, bet vairāk liekas, ka šī dziesma tomēr ir vairāk uz iekšu vērst. Patreiz viņa bija vairāk tāda, kā lai tas ir tāda, nu ne patriotiski, bet vairāk vajadzēja būt tās uz iekšu, tāds vairāk tāds rečitatīvs, jo tas ir vairāk stāsts, tā ir tā kā dzēja. Tāpēc es teicu, varbūt, ka šī nebija īsti pareizi izvēle, bet nu, visā tā ziņā man ļoti patika. Paldies! Man jau patīk, ja dziedātāji var redzēt katreiz savādāku, katreiz ka kādu pārsteigumu, tas ir labi. Katreiz kaut ko citu nodziedi, kaut ko jaunu dzird un ieraug. Es arī pievienojos iepriekš teiktajiem, kad tā kā tās buršanās pietrūka. Viņš vairāk vajadzēja paburties. Un, bet nu, man liekas, ka piestāvēja dziesma. Es domāju, dziesma ļoti piestāvēja. Un ko es varu teikt? Un gan es sapratu no dziesmas, ka laiks varēja skriet tik lēni kā liemaz. Un dziesmiņa tiešām maz drusiņ bija tā kā maz drusiņ sasteigta. Ja? Tad arī vairāk viņa aiziet tā raksturā, vai ne? Es varētu teikt, ka man celkas mūzikā ir Elvis Preslīs, tāpēc, ka man arī ļoti patīk rock'n'rolls. Taču šoreiz es izpildīšu leģendāro Creedence dziesmu Have You Ever Seen The Rain grupas Vidzemnieki pavadījumā.
dziesma ir skaista, dziesma ir pazīstama, dejojam, dziedām kopā un, un vidzemnieki spēlē, protams, ļoti labi. Un dziedāšana arī bija viss, nu, viss bija tā kā pa gostiem, tā kā uz ballīti droši varat. Nu, par cik tā ir country mūzikas klasika, man patiks vienmēr, bet es nevērtēšu. Ļoti pašpārliecināti tu dziedi. Un tas jau ir kaut kas, nu, tas ir tomēr ļoti labi. Bet es apbrīnoju tavas balss saites, nu, tām ir diezgan liela spriedze. Un uz elpas iet, tad jau nu var, jā, bet nu, tomēr, vai ne? Un maz drusiņa man likās par daudz tāda agresivitāte. Nu, vienkārši tā viņa tomēr ir tāds. Mans muzikālais elks var kļūt jebkurš, kurš dzied un dara to no sirds. Un tam nav nozīmes, vai tas ir mazs bērns, vai tas ir liels mākslinieks, kas dzied piepildītās arēnās. Šovakar es jums dziedāšu dziesmu ar nosaukumu Rudenīgs blūs. Ļoti, gribēju teikt, ļoti atbrīvoti jūs bijāt, un tas jūsu brālis, jā. Jūsu brālis jums ļoti piepalīdzēja. Nezinu, man jā, jocīgi, jo viņi, protams, atgādina nu, vienu citu dziesumu, tāds Smigls blūzis arī, un viņas gan arī, varētu teikt, ir ļoti līdzīgs, un viņam nekādas saistības ar blūzi nav, bet... Bet pieņemsim, ka tas tāds latviešu blūzs un visā tā ziņā ļoti gan dziesma izteiksmīga, gan Brūvers vārds bija savā laikā sarakstījis, acīm redzot, pietiekoši labs. Un es domāju, arī izvēle ļoti laba priekš šāda tipa konkursa. Nu, tā kā viss štokos, jā.
Balss laba, man patika. Kā jau iepriekšējais žūrists teica, kad tā kā tāds latvisks diktatis blūzs, ja, blūzs gribētos, tās blūziskās izjūtas vairāk, bet jā, labi nodziedāju. Es domāju, vecāki ir ļoti laimīgi par šādiem bērniem. Un arī mēs esam laimīgi, kad šādi bērni dzied uz skatuves un labi dzied. Un Māris Lasmanis komponists, ja dzirdētu, viņš aprodā to. Tādu noteiktu elku un nav arī noteikti mūzikas žanrs, ko es klausos, jo es uzskatu, ka katrā mūzikas žanrā var atrast kaut ko savu. Un man patīk klausīties dažādus izpildītājus, dažādu mūziku stilus. No visiem viņiem kaut ko var mācīties, kaut kādu mazumiņu var paņemt vai nu izpildījumā, vai stilā, vai atkal pašā dziesmā. Nu, ir ļoti, ļoti dažādi. Man patīk dažādība. Un šovakar es jums izpildīšu dziesmu Amado Mio. I whisper, Amado mio, it was just a prey that I heard in play, I was acting a part. But now when I whisper, Amado mio, can't you tell I care by the feelings there, 'cause it comes from my heart, I want you ever. I love my darling, I want to hold you and hold you tight. Amado mio, love me forever and let forever begin tonight. Dziesma ļoti jauna, laba, nu, salīdzinoši, laikam, jauna, laba. Man liktos, ka būtu vienkārši vairāk vajadzēja, šeit varbūt tos tām
tā traģika, varbūt tas pat nebūtu vajadzīgi, bet drusiņi līdzenāk viss tas būtu. Viss, jo tā ir tāda dedzīga, tāda no latinos rumba, tāda. Ja viņi visi, bet nu, visāda ziņā ļoti, ļoti labs iespaids un ļoti patīkami. Šitādas dziesmas jau patīk vienmēr un visur un tā, kaut kas tāds sentimentāls, bet, ja tā, mans iespējas, tad man tā kā traucēja atkal pie tā mikrofona, es pat, kad mācījos dziedāt kādreiz jaunībā, man ar to skatos, saka, ir meistarī vargāja gaužam visādi, un tā kā liekas, ka tā kā dari, un tad tā kā savīsties pat, un tā kā nokautrējies, nu tad pa visiem simts vajadzēja rāt vaļā, nu vajag forši izskaties, un tā kā, un pie tā statīva, nu tur, nu, ņem ārā to mikrofonu no tā statīva. Neturies pie viņa. Nu, mikrofonu tu apgūs laika gaitā, un tas ir tas mazākais. Galvenais, ka tu piedziedāji visus tūrīšus un paksīšus šajā telpā. Un tas man iepriecināja. Konkrēti dalga mūzikā man nav. Taču ikdienā klausos ļoti daudz gan instrumentālās mūzikas izpildītājs, gan, protams, arī vokālistus, sākot no džeza klasikas Elles Fitzgeralds un beidzot ar mūsu pašu Gustavo. Šovakar izpildīšu Rudolfa Macita dziesmu Saulēkts, ko veltīšu savai mammai brīdī, kad viņa gaidīja mazo māsu. Tavus vārdus atceros. Stāv tumsā mūsu vietā, klusi pie logā, un es mūsu čukstus atceros. Mūsu naktīs atceros, kā puspavārtās lūpas ieņemu skupstu, tā kā jaundzimušo.
Paldies. Tas labi, kad kaut kā, kad dzied arī meitenes ne tikai vienā stilā, bet citos arī dzied, ja, vokāli. Man mazliet mulsināja kaut kas cits, neplikās kājas, nekas, bet kā veltījums mammai ļoti labs, ļoti jauks. Un vairāk mulsināja tas, kad, zinot šo vēsturi dziesmas, kad nu, tomēr tas teksts ir veltīts, teiksim, cilvēkam, kurš dziedāja šo dziesmu, kad tikko bija tas bērniņš piedzimis tiešām, ja? Un liekas, ka tev tā kā vēlreiz gan fīver, gan arī šito dziesmu vajag nodziedāt pēc gadiem mazliet vēlāk būs, ja? Tā, tu, bet vokālā ziņā, nu, man balss pateik, jā, bet tieši šīs dziesmas doma un mazliet traucē, ka tu nespēji šīs sajūtas, tu nezini vienkārši. Bet citādi, jā, labi. Nu, savā vecumā tu ļoti labi atspūguļoji tās jūtas, ko tu redzi, kā māmiņa izturās pret tavu māsiņu mazo. Un tu, protams, to nevari izdarīt un izdziedāt, ko māte var izdarīt, ja? Tas ir ļoti saprotams, un to tu izdarīsi nākotnē, es pilnīgi piekrītu. Viss ir kārtībā un skaista balstiņa, un varbūt, nu, vārda beigas, Kristīna, tā kā neizskan. Kaut gan, nu tā, rei. Nenorauj visur tās galvenības. Visur šur tur izskanē, un šur tur neizskanē. Tas tā, vienīgais, kur varētu piesīties. Bet tā, labi. No latviešu mūziķiem man sauc mūzikā ir Linda Līņa, bet no ārzemju mūziķiem Adele. Abi šīs dziedātājs man ļoti patīk, jo viņam ļoti fantastiskas balses un arī ļoti talentīgas komponistas. Un šodien izpildīšu dziesmu At Last. My lonely
that I can speak to, a dream that I can call my own. I've found a thrill to press my cheek to, a thrill that I tāds tie kādi 60. gadi apmēram ir, ja? Tāds 60. gados mēģināja visi lielākoties neģerīšana, tie bija tādi, tie visi no tādi populārā, kas dziedā šo muziku, viņi dziedāja vairāk izlīdzinātāk, tas nozīmē, ka tu dod tauri vaļā, tad tu tauri dod vaļā, jo tev tā tauri ir, tikai vienā kaut kur, kaut kādās brītiņās tev, nu, uz leju, tā kā uz leju klusumā palika, un tas drusiņi it kā nu, noņem to spriedzi no es. Tas tāds varbūt tāds tas, kas bišķīgi varbūt tās traucēja, bet pārējais ir ļoti labi, nu, protams, vajag dziedāt daudz. Nu, tā ir Zaigas interpretācija. Es šo dziesmu uztveru un pieņemu mazliet savādāk. Nu, ja tu viņu tā dziedi, nu, tad dziedi. Arī. Zaiga ir liela spēcīga balss. Un maz drusiņi sadrumstuloja. Pareizi es piekrītu Laimim, jo tie klusie tonīši tā kā nobīra kaut kur, ja? Un līdz ar to tas melodiskais plūdums tā kā maz drusiņi tā kā pārtrūka, ja? Un maz drusiņi tās kustībiņas ar tā kā pa daudz, ja? Tas sarkanais tā kā gar acīm visu laiku, ja? Varbūt vienmēr arī nevajag tās kustības, bet principā labi, ja? Paldies! Konkursa trešajā kārtā iekļuva arī astotā dalībniece Līga Priede, taču tā kā viņa uz pusfinālu neieradās, tad dalību konkursā viņa neturpina. Tomēr skatītājs priecēja žūrijas pārstāvis izcilais dziedātājs Laimis Rācenājs. Skaistumkopšanas salons Soho pusfinālā pasniedza balvu tai konkursantei, kuras vizuālais tēls bija atmiņā paliekošākais un vislabāk raksturoja izpildīto dziesmu. Un šoreiz dāvanu saņēma Zaiga Jurkāne. Pusfināla dziesmas nu ir izskanējušas. Žūrijas pārstāvi šoreiz jau krietni vien stingrāk vērtēja katru dalībnieci. Arī cīņa par skatītāju simpātijām aizvien pieaug. Lai noskaidrotu, kura no dalībniecēm būs vispiemērotākā soliste restorānā džeza klubā Parks. Sumējot žūrijas vērtējumu ar skatītāju balsojumu, konkursa Parks meklē solistu finālā iekļūst. Zaiga Jurkāne. Krista Annija Lauberga. Sabīne Petruseviča. Karita rasu, saules laika brīdī.
mans bērniņš tā kā saulē sagaidīs. Rita Staune. Blūma. I want you ever. I love my darling. I want to hold you and hold you tight. Amado mio. Love me forever and let forever begin tonight. Pavisam drīz jau noskaidrosim, kura no šīm dāmām kļūs par uzvarētāju. Savu favorīti var atbalstīt, balsojot par viņa Džeza klubs Parks mājaslapā www.restorantsparks.lv. Parks meklē solistu fināls RTV ētrā jau pēc divām nedēļām.